Re, viss ēters ir te! Pieejamība medikamentiem ir nožēlojamā līmenī. Tā ģimenes ārsti reģionos norādot, ka šāda situācija ir laikā, kad visā valstī plosās gripa un citas saslimšanas. Turklāt mediķiem, piemeklējot zāles, nav pārliecības, ka tās aptiekā būs. Turklāt, piemēram, gripa jāārstē uzreiz, gaidīt nevar. Arī pacienti satraukti, kā ārsta izrakstīto medikamentu nemaz nav. Latvijas aptiekās atzīst, atsevišķu antibiotiku un medikamentu saaugstēšanās un gripas ārstēšanai trūkums ir. Pacienti Rēzeknē apgalvo, ka atrast un iegādāties medikamentus, ko viņiem izrakstījis ārsts, nereti ir īsts pārbaudījums. Man mazbērni nesen slimoja un tagad vēl slimo. Arī mēs ilgi braukājām, meklējām medikamentus. Mums pat ārsts pateica, brauciet uz mazām aptiekām, jo lielajās vienkārši nav. Un kā jūs iziet no situācijas? Nu, tā arī meklējam, kur kas. Nu, tā, ko tišķim, kde što. Izraksa daktere tādu, bet aptiekas dūt pavisam citādas zoļas. Saka, šitos vat vajag at šitos ņemt. Nu, es neņemu trikškam. No. A kā tu tie sorsti? A niko, es ejam atkal da ģimenes orsta. Arvien biežāk ģimenes ārstiem nākas meklēt piemērotāko risinājumu un ierastos vai pacientiem iepriekš izrakstītos medikamentus aizvietot ar citiem. Situācija esot nopietna, jo īpaši tāpēc, ka šobrīd ir augsta saslimstība ar akūtām augšējo elpceļu slimībām. Patreiz pieejamība ar zālēm ir vienkārši, es pat neteikšu nožēlojuma, bet kaut kas netipisks, drausmīgs īstenībā sezonas laikā. Piemēram, jau apstiprinātu gripu mums jāārstē jau pirmajās stundās, pirmajās trīs diennaktīs pats, nu jāsaka, pēc rekomendācijām, ja, tas ir tas periods, kad šīs zāles īstenībā iedarbojās. Bet mums, ja jāgaida, tas ir gandrīz nedēļa vai vispār viņas nav, tas nozīmē jāārstē ar simptomātiskajiem līdzekļiem un kā dieviņš lems tā būs. Veselības ministrijā un Latvijas farmaceitiskās aprūpes asociācijā gan norāda, ka ažiotāžai par medikamentu trūkumu neesot pamata. Ar zāļu piegādes pārtraukumiem nākas saskaties jau vairākus gadus. Turklāt Latvija nav vienīgā valsts, kur šāda problēma pastāv. To esot veicinājušas gan ražošanas izmaksas, gan Covida pandēmija, gan karadarbība Ukrainā. Mēs nevaram runāt par tādām konkrētām vienām zālēm, kuras trūkst visu laiku. Mēs vairāk runājam par tādiem kā pārrāvumiem, tad atkal piegādēm, tad atkal pārrāvumiem. Ierobežotās iespējas saņemt nepieciešamos medikamentus dēļ ir jūtama arī iedzīvotāju negatīvā attieksme. Protams, nevar izvairīties arī no kādiem varbūt asumiem un nesaprašanām, bet tas, ko es aicinu, tā vienmēr vispirms ir sarunā aptiekā ar farmaceitu, tātad vai ir iespējams šo aizvietot, vai ārsts ir izrakstījis to, kas ir aizvietojams un kas aptiekā varbūt ir dabūjams. Ja šāda situācija nav iespējama, tad, protams, ir lūgums vēsties atpakaļ pie ārsta. Tieši šādu situāciju dēļ un tāpēc, ka šobrīd slimo ļoti daudzi, ģimenes ārstu prakses ir pārslogotas. Viņi cer, ka veselības ministri un Saeima vērsīs lielāku uzmanību zāļu trūkumam Latvijā, virzot to kā vienu no galvenajiem skatāmajiem jautājumiem jau nākam otrdien. Beatrise Jakobsone, Inese Brīvere, Arvis Gailums, Latgales reģionālā televīzija.